Sveiki, zēni un meitenes! Jūs klausāties kopā ar Jēzu. Šeit mācīsimies, cik ļoti Jēzus tevi mīl un ka viss, ko tu dari, ir īpašs, ja to dari kopā ar Jēzu. Tevi sagaida kāds jauns un aizraujošs Bībeles stāsts, ko tev sagatavojis pats Dievs. Vai esi gatavs? Šobrīd skan Atverot Bībeli. Pirmsskolas vecuma bērniem šis būs A gada 1. ceturkšņa Mans mīlošais Dievs 8. nedēļas lasījums. Šīs nedēļas tēma ir varavīksnes apsolījums. Galvenā doma – Dievs ir mīlošs, viņš vienmēr ir ar mums. Vai zini, ko nozīmē vārds glābt? Tas nozīmē kādu vai kaut ko izvest vai atbrīvot no briesmām vai nelaimes. Ko Dievs izglāb šīs nedēļas stāstā? Klausāmies svētdienas lasījumu. Dzīvnieku parāde. Ej šķirstāties, sacīja savam draugam Noam. 1. Mūzus 7.1. Bija pienācis laiks. Šķirsts bija liels, skaists, labi izgatavots un ūdens necaurlaidīgs. Tas bija gatavs peldēšanai. Arī Dievs bija gatavs. Viņš nomazgās zemi tīru plūdos. Arī Noas palīdzību viņš bija aicinājis visus sanākt šķirstā un tikt izglābtiem. Tomēr cilvēki neticēja, ka Dievs sūtīs plūdus. Skaļi bļaustoties, viņi ņirgājās par Noa un viņa ģimeni un viņu lielo kuģi, kas stāvēja uz sausas zemes. Pēkšņi kaut kas apklusināja trokšņaino pūli. Visu acis pārsteigumā ieplatās. Kas notika? Izlasīsim 1. Mūzus 7, 8, 9. No šķīstiem dzīvniekiem un no tiem, kas nav šķīsti, un no visiem putniem un rāpuļiem zemes virsū, ik pat 2 līdz ar Nou iegāja šķirstā, tēviņš un mātīte, gluži kā Dievs Noam bija pavēlējis. Graciozas žirafes, spēcīgi tīģeri, krāšņi pāvi un mazas pīlītes nāca lejā no kalniem un laukā no mežiem. Pār kokiem laidās balti putni, melni putni un visu varavīksnes krāsas putni. Nāca arī degunraģi, pūkaini trusīši un dūcošas vaboles. Dzīvnieki brīda, gāja, līda, šļūca, slīdēja un lēca uz šķirsta pusi. Neredzami eņģeļi tos veda tieši uz mērķi. Viņi gāja augšup, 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 pa rampu un pa durvīm iekšā. Kāda pārsteidzoša dzīvnieku parāde. Daži dzīvnieki bija tikai pa 2 no viena veida, bet no citām sugām bija 7 pāri tēviņu un mātīšu. Dievs teica Noam, ka tādā veidā visiem šiem dzīvniekiem būs iespējams turpināt dzīvot uz zemes pēc plūdiem. 1. Mūzus 7.33. No katras radības, kurā mīt dzīvības dvaša. 1. Mūzus 7.15. Šķirsts bija kļuvis par lielu zoodārzu.
Mani interesē. Iedomājies, ka esi šķirstā. Ko tu varētu redzēt un dzirdēt? Kā tu justos? Ko varētu sasmaržot? Kurus dzīvniekus tu gribētu pabarot un aprūpēt? Šonedēļ atmiņas pants ir daļa no Bībeles panta, ko mēs jau reiz esam kopā dziedājuši. Tas ir Pāvila vēstules ebrejiem, 13. nodaļas, 5. pants, bet šoreiz tieši šī panta otra puse, tāpēc droši dziedi līdzi pantam jau šodien. Es tevi neatstāšu un tevi nepametīšu. Es tevi neatstāšu un tevi nepametīšu. Ebrejiem 13:5. Laiks lūgšanai. Paldies Tev, debesu Tēvs, ka Tu rūpējies ne tikai par cilvēkiem, bet arī par dzīvniekiem. Paldies, ka viņi tika izglābti plūdos un neaizgāja bojā. Paldies, ka dzīvnieki mūs priecē un arī mēs varam rūpēties par tiem. Paldies, Kungs, Tavā vārdā, Jēzu. Āmen.